Kad pirms 100 gadiem amatnieks audējs un konstruktors Pēteris Viļumsons patentēja savu izgudrojumu pusautomātisko aušanas mašīnu, nezvai meistars varēja iedomāties, ka viņa atklājums tiks darbināts un lietots arī 21. Gadsimtā. Lai gan šādas steles nu jau kļuvušas par lielu retumu vai uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas, tautas daļamata meisterēm tās joprojām ir neaizvietojamas unikālu rakstu aušanā. Tikko šāds iegūms ticis arī Madonas un ērgļu apkārtnes audējā. Vērtība ir vēsture. Ir gudri cilvēki bijuši 20. Gadsimta sākumā. Un tas, ka mēs varam izmantot un turpināt, pilnveidot to, ko viņi ir izdomājuši. Simtgadīgās Viļumsonas stelles uz Madonas pusi atceļojušas no Jēkabpils, kad pašvaldība no Anitas Zemītes dzimtas tās iegādājusies topošā Haralda Medņa muzeja Vidzemes sēļu darbnīcai. Kamēr muzejs vēl tapšanas stadijā, to māju vieta atrasta Sarkaņu pagastā un viena no idejas entuziastiem Inese Mailīte šajās dienās sapulcējusi apkārtnes slavenākās audējas steļu uzstādīšanai. Ir ideāli, ja bijusi Viļumsona steļu īpašnieci brauc pie mums, mūs māca, mums dod padomus, jo mēs neviens nezinām, kā ar viņām darboties. Tāds ir sākums. Un man ir prieks, ka jau šobrīd tiek uzvilkta pirmā sega, balta sega. Tā varbūt tāds skaists sākums un nu, sāksim darboties. Vērtīgais iegūms dīkā nestāvēs, un lai arī līdz pirmajiem rakstiem vēl daudzi priekšdarbi veicami, meistaris uzsver, ka stelles kalpos nevis kā muzeja eksponāts, bet uz tām taps vēl daudzas daļamata mākslas segas, lakati un galdauti. Madonas Nodis iegādājās viņas muzejam. It kā, nu, bet darbojošos ar nosacījumu, ka viņas darbosies. Nevis stāvēs kā muzeja eksponāts, bet arī varēs viņas darbosies un varēs cilvēki nākt, aust, darboties un mācīties aust uz Viļumsonas stelēm. Es domāju, ka te pie tām stelēm ir jāpierod un momentā nebūs tā, ka uz viņām varēs aust jebkurš audējs, jo tā specifika ir specifiskāks viņas tās stelēs ir, par cik tur viss tā iekārtošana ir savādāk. Erglēniete Sandra Lauberte ir ilgadē tautas daļamata mākslas studijas vadītāji, pieredzēja saudēja, taču arī viņa atzīst, ka lielās Viļumsona stēlis būs jauns profesionāls izaicinājums. Uz šādām stēlēm es esmu audusi, bet es nemāku, tāpēc es esmu šeit, lai es iemācītos to iekārtošanu, jo to es neiemācījos, tad, kad es iemācījos uz viņām aust. Un teiksim, uz parastām stēlītēm nedabūši tik liels rakstījums, ir mazāki rakstījumi. Jo, teiksim, šim vienam rakstiņam ir vajadzīgs tās daudzās nīšu kārtas, te tagad būs 16. Audējs spriež, ka simtgadīgās stelles varēs kalpot vēl vismaz tikpat ilgi, un prasmīgu roku darināts uz tām taps vēl neviens vien mūsu tautas daļamata mākslas izcilākais paraugs.